jūsu arkeita pasākums. Jā, jūs esat mums laimiņš. Pirmā autora grāmata. Kura? Šī, un šī ir otrā, viņa pagājušajā gadā iznākusi tikai. Jā. Lielākā daļa dzeja būs no šīs grāmatas, autora grāmatas, jā. Un gribētāji, ja vēlēšaties, varēs arī iegādāties. Un kādā cenā ir apmēram? 12 eiro. Jā, skaisti. Jo te ir arī manis paša ilustrācijas. Viņa ir tikai, ne tikai dzeja, bet viņa arī ir kaut kādas 18 ilustrācijas. Nu, parādās, piemēram, jā, jā. Šeit, jā. Nu, tādā ziņā, nu, tas ies pats ar akvarēļu tehnikā, es esmu zīmējis, jā? Jā, jā, kā ir? Tā, nu, nezinu. Jā, paldies. YouTube ierakstīja Guntis Laimīš, un tu parādi, tur ir mana pasaka par ogām, kuras es pats sacerējis ierunājis, ir arī aizcēlums pasacīt. Ko tās necerušas, un atsgriezies ar... Kā es tiek jūs, ja? Jā, sašu stildi. Ai, kur forši. Indra Gulbe, ja? Indra Gulbe. Un kāda dzējums ir? Kā kāda? Man nav konkrēts tā kā cita mīlestības dzējoslas. Es esmu tas, es paužu redzējumu un sapratni. Nu tā, es, tā kā es to dzīvi redzu. Ar savu skatījumu, tā es viņu arī pauzu. Un dažreiz arī kādiem, kas nepatīk, jo diezgan reizēm tādu asi var būt pasakot. Visiem labs nekad nevarētu būt. Galūt? Visiem labs nekad nevarētu būt. Es tā arī sapratu, es esmu, ka visiem nevar būt labs. Un diemžēl cilvēki tā kā manā sapratnē uzmācīgi, jo viņš grib nu, to savu uzspiest, es piemēram neuzspiešu, ne ticību, ne darbu savu, ne, nu, tā kaut kā es te esmu vienkārši, pieņemiet vai nepieņemiet. Nu, noteikti jāpastāst jūsu dzēbus. Nu jā, var palasīt. Palasīsim, jā. Bet tur ir vispār iespējams, ka vairākas Indras Gulbes. Man ir tāda, kur ar savas brillēm, kaut gan teica, ka tiesot slepeni policistu, vai kas? Es teicu, nu, mūrķības, nu, tagad savas brillēs nevarēs nesat. Man ir ar brillēm, tumšām tā, izvērstījumi, es uz kaut kādu akmeni. Es biju Jūrmalā un tur piestājos pie akmeni. Man patīk tas, kaut gan vecs diezgan. Man jau brālis teica, laiks nomainīt, tu tur pārāk smakaši. Jaunies, saka, vajag reālāku. Tā man prātas teica. Jā, skaidrs, paldies. 90. gadiem. Bet tā nopietnāk pievērsos izdošanai kaut kādās 19. gadā, 20. gadā. Iznāca pirmais autora krājums. Pirmā autora grāmata, viņa ilzības tieskārtās. Viņa var darbūt arī bibliotekās. Man ir visās darbūtas netrālajā un nacionālajā bibliotekās pievērs. Bet šīs grāmatiņas divas balsis, grupa divas balsis ar Vaivu Turku un Daini Turku, jā, viņi uzrakstīja dziesmu, sirsniņa jūta. Un šī dziesma izskanēja Nītaures Ziņģē, man es gadu 22. gadā. Tas bija tāds populārs un ļoti tāds spēcīga dziesma, bet, nu, pašot pie šī dziesma, kur mēs vēl atgriezīsimies, bet tas būs bišķāk, tas tā kolēģi intervija. Pagājušā gadā, ir tika izdota man otrā autora grāmata Porcelāna sapņi. Viņā to ir, teiksim tā, unikāla, tāpēc, ka šeit ir manis paša ilustrācijas. 18 ilustrācijas. Nu, daudz jau, protams, šķirsta un skatās, jā, vai viņš tā kā bilžu grāmatu, jā, vienā jau parādīšu teikšu, jā. Tas ir akvarēļu tehnikā zīmētas skenēts, jā. Kopā šeit ir 171 lapas pusi, jā. Nu, te ir principā jebkurai dzīves situācijai dzīves. Pavasaris, Ziemassvētki, jaunais gads. Nu, un šo grāmatiņu, protams, interesanti, ja vēlēsies, varēs arī iegādāties. Nu, pasākam nozīmēt. Jā, un par to dzēju man ir tā teikuši. Jaunieši, pat es jau arī ētē par ceļam stāstīju, ka citi jaunieši uzstāja to dzēju, un kas ir dzēja? Būtībā, tas ir kaut kāds rainis, iedodas, domāju, es nesaprotu, ja?
Bet es lasīju dzēju saviem cilvēkiem, vienoģi jauniešiem, un saku, es tev dzēju saprotu, viņi vienkārši, viegli uztverami. Un īstenībā ar dzēju, taču piekritīsiet, mēs sastopamies katru dienu. Dzēja ir dziesmā, ko mēs klausamies katru dienu. Tā ir tāpat ir dzēja, tikai ietērta melodija, pareizi. Tā neko vēl ir klausītā. Māris. Māris, jā, jā. Arī dzējnieki. Arī dzējnieki, jā. Kur ir tu vadās? Viņi saka, izdevies fotogrāfs atrās. Mās, ar to tā, ieskatām, kāpēc šis pasākums un kāpēc mēs esam Keita. Keita kopā ar savu grupi, ar Ivaru Vīduli, kur viņš sēž. Bijusi šīs grāmatas prezentācija kaut nu, tādā veidā mēs iepazināmies. Vārds pa vārdam, taisam kopā projektu, kāpēc ne? Tālāk jau būs jums pašiem jāvērtē, cik jums būs izdevies, nebūs izdevies. Bet slikti jau nevar būt, tikai var būt vai nu... Vai nu labi, vai nu ļoti labi, vai ne? Bingo! Šis sauklis, vai tas vakars, vai tas rīts, neesmu Valentīns. Sakiet, mēs izskatot pēc Valentīna? Nu, ne, nemaz. Nu, neizskatot. Un mazliet palasīšu par Valentīnu. Viņš tomēr ir diezgan, nu, negatīvs tāds. Valentīns. Valentīna posa kompleksi. Viņš nemāk atrast kontaktu ar cilvēkiem, ko tā arī uzskatos ir principāls un godīgs. Zināms aizdomīgums prasēt, var uzsākt tos kontaktus. Tikai izredzis Valentīns ļauj varu romantiskam aušībām. Nevar neatzīt viņa vēlīnīgumu, taču nevajag graustīt lauvais jūsā. Un tomēr to šis Valentīns tā. Tomēr, ja mēs runājam par Gunti, es pastāstīšu, ka viņš tomēr ir daļēji prestāts Valentīnam. Jo Gunts ir cilvēks, ko varētu raksturot kā uguns zirgslīt, kura mīlestība par citiem deg viņa būtībā. Katrs var pamanīt, ka Guntis izplatas sirsnību un laipnību tiem, kam tā nepieciešama. Kā arī kumam ar palīdzību spēj atbalstīt draugus, kādos bēdīgos brīžos. Un Guntis vienkārši ir jauks par visiem. Jā, es ceru, ka jūs tā arī domājat. Mazliet par Keitu. Keita ir Japāna izcelsmes vārds. Viņai parasti labi padodas viss, ko dara. Ir īpaši, ja runa ir par lietu, ne jau to, kas viss. Bet un mūzikas instrumentu labošana. Keitam parasti ir deksim uz glēņām un nepatikšanām. Viņas var konkurēt ar jebkuru meiteni, ko vēlas, pateicoties viņu šarmā, izskatā. Lai gan uz viņu ir patīkami skatīties, Keitas ir ļoti izvēlīgs pret saviem partneriem. Keitu var apskrot kā, ko ir ļoti pārsteigts. Man es pieņemu, ka jūs arī redzēsiet šo pārsteigumu. Un, ja jūs gribētu jautāt, kur mēs iegūtu šo informāciju, tas tika iegūtas Urban Dictionary, kas ir tāds kā saits, kas iztulko cilvēku vārdu nozīmi. Tā kā mēs paši šo neizdomājam par sevi, lai izklāst tas labāk. Mēs neko neizdomājam, tā tas ir. Un burtam lūdzu ticē. Un mazliet par sevi. Strādāju šeit Krastielas Lido, kā tehniskais darbinieks. Apkalpojam 12 restorānus. Santehnika, ūdens, kanalizācija, elektrība. Nu, viss, kas saistīts, lai uzturētu restorānas kārtībā. Nu, šī diena, protams, tika izvēlēta tāpēc, ka šī ir mana brīvdiena, jo mums ir maiņa grafiks, nu, citas sestdienas atkal netīva. Bet tu pasāsti sevi. Jā, man ir 20 gadi, strādāju Eiropas biznesa studijās, bet man ļoti patīk dziedāt, tas ir mans hobijs, tāpēc es vienmēr gribu to turpināt. Un tieši bija priecīgi, ka Guntis mums aicinās šo pasākumu un nevarēja pateikt nē. Un tas ir īsumā viss par mani. Latvieši ir ļoti interesanta tauta.
Latvieši ēd poļu ābolus, dzer igauņu pienu, iepērkas lietuviešu veikalos, bet te pašā laikā ļoti lepojas ar savām latviskajām tradīcijām. Smieklīgi pareizi, un tāpēc ir jāpriecājas par to, ka mums vismaz kaut kas ir ražots tepat Latvijā. Reizi pa reizei paklusēšu, teksti uzgrūk pēc
mūsēni. Lai jau paliek tev pačiem steišu, gribu aizbēgt pēc mūsēni. Galvu protestā nedaudz šupo, gan jau arī pēc mūsēni. Lūpas tavas teiko lūko, visdrīzāk pēc mūsēni. Klusē arī tu pēc mūsēni. Ģīnis prasās pēc ruļa, acis nevaru pēc mūsēni. Pārsteigt nevaru neviena ruļa. Jā, lielākā tagad dzīvoju šeit no šīs jaunās autora grāmatas, kas iznāca pagājušā gadā, es varu stāstīt. Zeltas prācis. Esmu bagāts, man zeltas prācis. Kam man lauki, kam man mājas? Tomēr nejūtos laimīgs es. Nokrita man rozā brilles. No malas pasaka ar stāstu, kā cimts ar roku, pots ar vāku. Izķidēju ēstals stīga, mīlestība neiepazīta. Rokas sniedzas vēl ko mainīt, sprādzes neļauj neko darīt. Nespēj zelts vairs šodien burt, vēlos patiesu mīlu jūs. Prāds man saka, nebūs labi, sprāņu vietā roka zelti. Nevajag man zelta sprādzes, spozmē tikai posts un ēdes. Agrāk tu par zaķi mani sauci, par mīļu un saldu plāksteisi, arī es nepaliku parādā. Saulīte, rozīne, ovī nodziņa, kā tik savus mīļos nesaucam, zaķi susurīmši laimīti man, bet tad sirds jau pilna netrūkst vārdu, mērka ģitāras, ka mājās nāksi. Cilvēki jau nekad nebūs labi, tad par augstu slaki, tad par karstu. Maitājs ir netiek uzpasēts, dzīvnieks produkts augs vai cilvēks. Izņēmus es neesmu jau parīgi, karsti nezinu vasarā, ko darīt. Nesauc vairs par vīnogu mani, vīnogu pārvērtēs par rozīni. Un tagad mums muzikāls priekšmesums. Jā, turpināsim arī ar Latvijā radītiem produktiem, man rastāla dziesmu. Sākam ar kāpēc. Un arī patīk mīlestība. Bija autora Ivara Žindura. Dabinājums. Pamāra mums Ivara Žindura. Ivara Žindura mūsu cienīšanā. Rīgas tā cikla populārās dziesmas Sapnivītas autors. Ar to viņš ir iegūvis laikam visi teišām daudz mīlestību. Sievietēm, vai mani tarakāka? Nu, no tarakāņiem vēlēkam visi baidās, bet mani savu tarakāka. Nomet džinsas, uzvelc kleitu, esi krāšņa, lai kur ietu. Nomet šortas, uzvelc svārkus, svin vasarā trīs mēnešus. Nespīlē kāvēs džinsos vairs savu kārtu, lai skapī gaida. Vasara svin sievišķību. Pretīlīšu mīlestību. Vakara saule rotājas, jasminsars gaisā spēlējas, kleitas un svārki priecājas, augumā mīļi piekļaujas. Tie mani tarkāni. Ja varētu serenātas ar loga dziedātu, smeldzīgas melodijas uz ģitāras spēlētu, bet lejā, ja pie manis nonāktu, mēs rautu kaut kur aizbrauktu. Tevi zaļumos skūpstītu un mīlētu, par visu skaisto bez mitas stāstītu. Ar rīta gaļiem atpakaļē tiktu un man dikti nestrostātu, māte. Bet, ja darīt to mēs nepaspētu, pusdienas trietā jau baudītu. Kas par to, ja smaids mums nodotu, ne es, ne tu jau neapjūtu. Snīpulsteņī galvas pacelt rauga, šķiet, nu pat jau ziema, beidzot cauri. Gribas siltumu ieraudzīt sauli, dzīvības asums triekt ar jaudu. Viss spēks taisa zemē, kas mūs baro, prieks par katru, kurš laimies daro. Pavasars katrs sirdī mājo, vietas zem šīs saules jāizgaro.
Dzīvības sulas uz āru spiežas pret sauli, tik pret sauli tiecas. Prieka asars bērnā, bērzā, eglē līst. Kaut kur meldros mostas kukainīts. Arī ļaudis nebūs izņēmums, pavasars štātis šķirojas. Pilēko kleimēs, ikses, svārkus. Nāksies kādā mest kilogramus. Dzīvības sulas uz āru spiežas pret sauli, tik pret sauli tiecas. Pirmais zaļums aiz kalniem nav, sīn mīlestību savus svētkus jau. Pavasara elpa jūtama gaisā, vēlos, lai būtu manā tūmā. Kurpes ar smēru jau iesiedu, jaka, kas patiktu, nopirku. Brauksim uz ķemeru tīra litakām, staigāsim pa neapjaustām vietām. Sniedz roku, skatu tonī uzkāpsim, panorāmas skatus baudīsim. Maniem pleciem mīļi pieglaudies, kā vītenis rokas apvīsies. Ļaus sajust tavu matu smaržu, burvīgo acu skatienu. Pavasara elpa jūtama gaisā, vītero putni dzied visa daba. Baudīsim šo dievišķo skaistumu bez vārtiem, ar ķermeņa valodu. Un mēs turpināsim arī ar vēstādu dziesmu, Mēnes Pereka, kas atspogļos to, ko tikko kundas mums pastāstīja par pavasariem, par mēnesi, par lietu. Un tādi jau par dziesmu. Šoreiz. Viņam to var likt to sarast kā grib, bet viņš dzīvo savu dzīvi. Pareizi, jā? Šis bija? Jā, pareizi. Mā
Piesmā arī bija Ivara Žimbara darbs, autors. Piekritīsies, ir tiešām auk jauns talants. Jā, un mēs piedzimām vienā datumā, 5. septembrī. Tu būtu mazmeitnieku blakus? Pēc tā. Nu, var piepildīt. Jā, droši. Skudriņas pār muguru man skrien, iedomājoties par tevi vien. Nav jau pasaulē tā šķiet, tos laukums līdzās mans ikdieni. Skudriņas pār muguru man skrien, tavu roku maigums pieskāriens. Nav jaukāk pasaulē tā šķiet, skūpstu simfonija ar tevi vien. Skudriņas pār muguru man skrien, no tavu acu mīļiem glāstiem. Nav jaukāk pasaulē tā šķiet, dzīvot mīlestībā katru dienu. Dāvā vientuļē sievietē, kurš tam izņem šo filmu? Mazliet karotējušos ar šiem tekstiem, arī šī grāmatiņā šīs dzīvos ir ievietots. Spuļģīt, spuļģīt, kas tad nu atnes labāka malciņa? Šprīci kaziņē pēc tam, pēc pret to sēku putēsim. Uzsitu pa federi, tikai ne pa kaziņu. Izspiest Volgai sintiņu nav nekāda problēma. Evo, vai ņopienas auto gadienā neredzēja? Ko rausties? Ņipaņi baiši? Ņifarštēri? Ņibuņibu? Kur tā trakā vecene? Nelīdzēs pat sacene. Tu trakšē ir pa karstu, pa tolām ir pa traku. Krāso zirgu nekrāso, svešu auto nekāro. Tak laižamies šī mentī, krūmos ar visu flinti. Ir vērts dzīvot, ja dēļ tevis kādam straujāk pukstēs sirds. Ir vērts dzīvot, ja dēļ tevis kādam acis priekā mirds. Dzīve tā spēle, kur ņem un dod, vien devējas tajā spēku rod. Kā bumerangs tas pieteiksies, reiz desmit labais, ko tu sniedzi. Arī smaids tavs nebūs izņēmums, kā vitamīnu deva visiem mums. To svētku sajūtu neatņems neviens, jo pats šeit dzīves spēlē piedalies. Nepat nesen, nu nesen, bet 22. Gadā laikams beidzās tā saucamā pandēmija. Daudz atcerās. Un man tāds radās mazliet tās, nu neteiksim pikants, bet iesam jokains dzīvos. Friča nevienks. Vai tam fricī prātiņš bija zilnieci, kad uzklausīja? Beidzās visi šovi izrādes, sagribējās šamā sievietes. Pēc ballītes kā pieklanais, ar dāmu soļo šīs zem rokas. Stunda desmitā no galā, dāma sēž jau būtas galā. Ticis kā bērns pie konfektes, acis neatraud no sievietes. Tikai tālāk, ko darīt šim, nenāk nekas prātā čalītim. Dāmai acis kā tasītes, neprotas nevas vīrietis. Fricis grozi gan šādā tā, abēr nekas nenāk padomā. Šoreiz fricim nepaveicās. Dāma no jau projām steidzās. Nu pat šaus var atkal sākties, varbūt tad ar atminēsies. Un šeit mazliet tāds, kad es var padomāt, ko grib, protams. Bet atrisinājums, protams, ir pašā pantiņa pēdējā rindā, pēdējā vārdā. Tavi glāsti mani sasilda, tavi glāsti nedaudz mulsina. Kā tīk šis maigais pieskāriens, nejūtos pasaulē vairs viens. Kad sniegs pār laukiem snieg un nenāk no rīta miegs,
Es daudz no sevis atdotu par glāstiem, kuri siltītu. Kā ilgojos pēc tevis, mana mīļā, kā pietrūks tevis, mana mīļā, lai nerīk par vaigu atkal asara, man smaidošā mīļā vasara. Pastāstīsim par Valentīnu? Jā, es tagad gribētu pārsvārt. Kāpēc, kāpēc Valentīns? Kāpēc šis sauklis, vai tas vakars, vai tas rīts neesmu Valentīns? Sakiet, vai es izskatot pēc Valentīna? Nu, ne, nemaz. Un es. Un mazliet palasīšu par Valentīnu. Viņš tomēr ir diezgan, nu, negatīvs sauklis. Valentīns. Valentīna posa kompleksi. Viņš nemāk atrast kontaktu ar cilvēkiem, kaut arī uzskatos ir principāls un godīgs. Zināms aizdomīgums traucēt, lai uzsākt tos kontaktus. Tikai izredzis Valentīns ļauj varu romantiskam aušībām. Nevar neatzīt viņa vērienīgumu, taču nevajag raustīt laulais lūsā. Un tomēr to šis Valentīns tā. Tomēr, ja mēs runājam par Gunti, es pastāstīšu, ka viņš tomēr ir daļēji prestāts Valentīnam. Jo Gunts ir cilvēks, ko varētu raksturot kā uguns zirgslīt, kur mīlestība par citiem deg viņa būtībā. Katrs var pamanīt, ka Guntis izplatas sirsnību un laipnību tiem, kam tā nepieciešama, kā arī humora palīdzību spēja atbalstīt draugus, kādos bēdīgos brīžos. Un Gunts vienkārši ir jauks pret visiem. Jā, es ceru, ka jūs tā arī domājat. Mazliet par Keitu. Keita ir Japāņu izcelsmes vārds. Viņai parasti labi padodas viss, ko dara, it īpaši, ja runa ir par lietu, ne jau kaut kas līdz. Bet un mūzikas instrumentu labošana. Keitam parasti ir deksmi uz blēņām un nepatikšanām. Viņas var konkurēt ar jebkuru meiteni, ko vēlas, pateicoties viņu šarmā, izskatā. Lai gan uz viņu ir patīkami skatīties, Keitas ir ļoti izvēlīgs pret saviem partneriem. Keitu var atstrot kā ļoti pārsteigumu. Un es pieņemu, ka jūs arī redzēsiet šo pārsteigumu. Un, ja jūs gribētu jautāt, kur mēs iegūtu šo informāciju, tas tika iegūts Urban Dictionary, kas ir tāds kā saits, kas iztulko cilvēku vārdu nozīmi. Tā kā mēs paši šo neizdomājam par sevi, lai izklāsties labāk. Mēs neko neizdomājam, tā tas ir. Un burtam lūdzu ticēt. Un mazliet par sevi. Strādāju šeit Krastielas Lido, kā tehniskais darbinieks, apkalpojam 12 restorānus, santehnika, ūdens, kanalizācija, elektrība. Nu, viss, kas saistīts, lai uzturētu restorānus kārtībā. Nu, šī diena, protams, tika izvēlēta tāpēc, ka šī ir mana brīvdiena, jo mums ir maiņa grafiks, nu, citas sestdienas atkal netiek. Tādā. Bet tu pasāsti par sevi. Jā, man ir 20 gadi, studēju Eiropas biznesa studijās, bet man ļoti patīk dziedāt, tas ir mans hobijs, tāpēc es vienmēr gribu to turpināt. Un tieši bija priecīgi, ka Guns mums aicinās šo pasākumu, nevarēja pateikt nē. Un tas ir īstumā viss par mani. Latvieši ir ļoti interesanta tauta. Latvieši ēd poļu ābolus, dzer igauņu pienu, iepērkas lietuviešu veikalos, bet te pašā laikā ļoti lepojas ar savām latviskajām tradīcijām. Smieklīgi pareizi, un tāpēc ir jāpriecājas par to, ka mums vismaz kaut kas ir ražots tepat Latvijā. Patriotis prāts, viss pie viņas labu, viss nav nekas tur lēt.
tās vai importēs. Jo manā vīļā ir mēdē Latvijā, no vatru gauņiem līdz papēžiem. Jo manā vīļā ir mēdē Latvijā, no vatru gauņiem līdz papēžiem. Par sīkiem manas darbiem tā nesūtās neko, par jūcējies ar precei to ņemu un darbo. Ja citas kaimienes to viņu spēlē caut, tā atvainojās nevar, jo vīrāk viņu jauc. Tā jāvārdenes manā un gurķījās kāvē, tā jāstaļājo krūvi un nāļus jāgavē. Viss pie viņas latvis, nav nekas tu lēc, nav nekas no plastikas vai importēts. Jo manā mīļā ir mēdē Latvijā, no matru kaliem līdz papēžiem. Jo manā mīļā ir mēdē Latvijā, no matru kaliem līdz papēžiem. Mēģi nekās varat ieklāgot to visu. Tā, višķi filosofija. Tā. Kur mīt patiesības grabas, kur šļaudīja prātus jautas? Vai zemes sevis debesīs tas mīt, pa pasauli un neredzams plīst? Patiesības graudu meklē katrs, kāds izauklē, es tādā vēselē pats. Cits čanda otru dvēselē, krūpjo karma tālā nākotnē. Patiesības grauds nozīmē tik daudz, kā suns bez skaņas kalds, reizēm jums projām grauds. Patiesības grauds tev acis grauž, patiesības grauds par īsto mēno savs. Patiesības grauds taisnām būt ļauj, patiesības grauds, tuvāk tev nebūt man ļauj. Kā ģirnis grauš tevi bēdas, neatstāvēs prieka bēdas. Savācies, dzenis kuņas bro, pasmaidi un dzīvo nost. Deg sveci skaista kā neļķi, izdegs paliks sveķi peļķi. Vien cilvēks tā nesadiek prūt, pasmaidai un dzīvo nost. Lai skrauģi apkārt vēl ēdas, negrauzīs drīz tevi bēdas. Liecies mierā, pirkstos kost. Dūļi galdā, dzīvo nost. Pēc noklusējumi. Esmu starp jums pēc noklusējumi. Drīzāk sajūtu dzīves nepienākumu. Varbūt kādam šī ziņa tiks duma, bet arī šeit, pēc noklusējuma. Reize pa reizē paklusēšu, teksti uzbrūk pēc noklusējuma. Lai jau paliek, tev paķirstēšu, gribu aizbēgt pēc noklusējuma. Galvu protestā nedaudz šūpo, gan jau arī pēc noklusējuma. Lūpas tavs teikt, ko lūko, visdrīzāk pēc noklusējuma. Klusē arī tu pēc noklusējuma. Ģīnis prasās pēc ruļa. Acis nevaru pēc noklusējuma. Pārsteigt nevaru nevienam ruļa. Jā, lielāk dzīvoši šeit ir man šīs jaunās autora grāmatas, kas iznāca ir pabēršā gadā. Es varu stāstīt. Zeltas prācis. Esmu bagāts, man zeltas prācis, kam man lauki, kam man mājas. Tomēr nejūtos laimīgs es, nokrita man rozā brilles. No malas pasaka ar stāstu, kā cimts ar roku, pots ar vāku. Izķidēju vēstals stīga, mīlestība neiepazīta. Rokas sniedzas vēl ko mainīt, sprādzes neļauj neko darīt. Nespēju zelts vai šodien burt, vēlos patiesu mīlu jūs. Prāts man saka, nebūs labi, sprāņa vietā roka zelšu. Nevajag man zeltas prāts,
Kozmē tikai posts un ēdas. Agrāk tur par zaķi mani sauci, par mīļu un saldu un plākstēti. Arī es nepaliku parādā. Saulīte, rozīne, ovīnodziņa. Kā tik savus mīļos nesaucam? Zaķis uzsurīši laimīti mani. Bet, kad sirds jau pilna, netrūkst vārdi. Mērka ir tāds, ka mājās nāksi. Cilvēkiem jau nekad nebūs labi. Tad par augstu slati, tad par karstu. Maitājs netiek uzpasēts, dzīvnieks produkts augs vai cilvēks. Izņēmus es neesmu jau garīgi. Karsti, nezinu asarā, ko darīt. Nesauc vairs par vīnogu mani. Vīnogu pārvērtēs par rozīni. Nu, tagad mums muzikāls priekšas. Jā, turpināsim arī ar Latvijā radītiem produktiem. Man vēstāli dziesmu, sākam ar kāpēc. Un arī patīk mīlestīt. Protams. Pagatavoju boršu. Šoreiz nedrīvēs uzmanīgi, vai kas palika pāri.
Iekriču krēslā, muguras sāp, kājas krīt nost, rokas nejūtu. Sēžu un domāju, nenormālā, labāk būt izdēvus par manās sūtas. Jā, tad gluži kā šī sieviete cīnījās par to, lai neviena sastāvdaļa nepaliek pāri. Es dzirdēšu dziesmu, kur sieviete cīnījās par vīrieti, lai viņa tāpat. Lai nepaliek pāri. Lai neviena cīnījās nepaliek pāri. Tas ir grāmatība. Nē, es tikai pastāstīšu. Izlases saulis
Tūlīt mazliet par šo grāmatiņām. Nu, lielākā daļa dzeja, protams, skanēja no šīs grāmatas. Ideja bija tāda, ka es gribēju pa cikiru šeit saucamais autora titulu dzejoles porcelāna sakma. Un tur ir būtībā taču ir atšifrējums, bet es gribēju, lai būtu kaut kāda mistika mazliet. Un kāpēc? Varbūt atcerties bija, un es biju ir tāda plati iznākus grupā Nazaret. Tur tāds skeleci tāda acis tāda, un man tā paņēma tā mistika. Un šeit arī, bet jūs redzat, ka viņš ir labestīgais tāds, viņš ir smaidījis. Un tajā pašā laikā man tas domas, tie porcelāna sapņi nāk ārā tā kā lokomotīvē tā. Nu, un tādā veidā, un šis te, otra būs, ir kā turpinājums, redziet? Tie sapņi iet, un tās veids ir nav izgriežās. Būtībā viņš ir kā viens vesels, kaut gan, nu, divas dažādas ilustrācijas. Daug. Paldies. Daudz, kas paņēma šo grāmatu, pirmais šķist kā ilustrācijas, kā bilžu grāmatu, pēc tam tikai lasīja. Nu, arī tā var darīt. Tā kā, jā. Kādiem vēl jautājumi ir? Esmu citu kafiju, lūdzu, tēju, ņemat? Ne, es gribētu kā arī pateikties par šo pasauli un gribēju, kāpēc tieši šos iedīmes, tādēļ, lai būtu tā kā pavasars jau tūmā un lai ir daudz saulītes. Pateiskanēju. Lai daudz, daudz saulītes mājās, tad, kad atklāps, būs tāds skaistums. Jā, paldies. Paldies. Video ir arī Facebookā. Jā, bet tur vajag 20 pārtu, tad būs nodzieto dzīves. Tas tev, tu esi apriekušas. Jā, jā. Nu, pēc klausītāju gaidēšanās, jā. Pēc klausītāju vēlēšanās, nu, viņi gan tā dziesma skumīga, bet cilvēki grib dzirdēt klātienā to dziesmu, kas bija iespēlētā mīlestības kolāžā pirmajā daļā. Pāri jūrai. Ja? Tā ir tā pārta dziesma. Labi, nu tad mēģiniet, tas būs tā kā nu, bonus par to, ka paldies jums, ka visi atnācāt, atradāt laiku un tiešām es mīlu jūs visus, tiešām visus superīgi. Paldies jums. Un ar šo dziesmu, lai tad izskan, nu, varbūt uz skumīgas nodas, bet nu, tur varbūt arī jāpašā kāds zemteksts, ja? Ar taviem matiem spēlējās dēļi un jūras pūkā tevi acīs mīļas. Tu kā saule pati māci tas nāvā pēc tavas nīlas īkojas. Laiks ātri steidz, savs dēļi tāvēs, no manās kā raisies tu. Klāt rīšķies, jau plāzmo rītī, ļūst uz tu, pārīs vešu vod. Zin.
tu kompra man tas ir taisītājs. Jo dziesme zināma. Nu viss zita čoši. Agrā rīta stundā, mani modinā, ir radiotas saliks, ir tiepīt korējā. Lastīs vārdas dinējas, pie laika laukās asu, tas par lētu naudu nāko Japānas. Virtuvē tie galdas, kas taisīt zāniļā, cerga un tīm, kas plūti indijā. Uzvalta velku, kašu kukongā, kā ir važu itā, iekšu zapatā. Uzeju tad guļā, izskatājas būs, no mīrās Maiņu ziņas lūpā, sēša nav pisās, skatoties uz tām kļūst patļaujas prāts. Viss pie viņas klātis, nav nekas tur lēts, nav nekas no plasti, kas man importēts. Jo mana mīļa ir mēdē Latvijā, no vatru galiem līdz papēžiem. Jo mana mīļa ir mēdē Latvijā, no vatru galiem. Pa zīkiem mājas darbiem, tā nesūtās neko. Pat jūtsa iesāpniecē, to ņem un nodarbo. Ja citas kaimiņienes, to brīdžu spēlē sauc. Tā atvainojas nevar, jo pīrātīgu jauts. Tā jāvār nevis manā, un kur jāskādē. Tā jāstāt jāņo grūmi, un nākas jārravē. Viss pie viņas latvis. Nav nekas tu lēts, nav nekas no plastīgas vai importēts. Jo mana mīļa ir mēdē Latvijā, no matu galiem līdz papēžiem. Jo mana mīļa ir mēdē Latvijā, no matu galiem līdz papēžiem. Paldies jums visiem, es uz mīlu! Vai paklausīties? Un šī tagad izskanēs tā dziesma, kas ir tā dziņģe oriģināla. Nu, varat salīdzināt, es domāju, diezgan tūpīt tam visam. Tagad divas balsis šodien. Mana
vienam zviniet. Kā jūs godāt? Kā jums vārds uzvārds? Taiga Akmetiņa. Un ko jūs dejojat? Es arī rakstu dzeju. Man Jā. Ir 17 kopkrājumi un 4 autora grāmatiņas. Un kur var redzēt jūs? YouTube, Facebookā, draugos vai tiešīt? Draugos un drusku Facebookā. Facebookā. Jā. Un kā bija jums vārds uzvārds? Taiga Akmetiņa. Taiga Akmetiņa. YouTube ir mani video. Māris Panga, ko taisīt? Ja Mārī, te Vingri, ko Yeah.